Cienījamie žurnālisti, ieņemiet lūdzu savas vietas. Mēs tūlīt sāksim preses konferenci, kas kā parasti pie mums notiks vieglā, atraktīvā stilā. Man liekas, ka jūs jau esat pieraduši, ka pie mums nav kā parastas preses konferences. Lūdzu, ieņemam visi vietas. Man ir liels prieks redzēt jūs tik kuplā skaitā, kā esat visi atnākuši, lai noskaidrotu, kas šogad sagaidāms galvenajā vasaras randiņā festivālā Laima randevu Jūrmala 2018. Un šodien šeit ir mēdīji ne tikai no Latvijas, sveiciens arī mūsu Igaunijas kolēģiem no TV3+, sveicieni ir arī Krievijas kolēģiem no Starhit, Komersant, Ņiru un teleprogramma Komsomolskaja Pravda. Un mēs esam arī tiešraidē TVNet, sveiciens visiem TVNet skatītājiem. Un tiešraidē Adne Klasniki.ru. Adne Klasniki.ru, priviet visiem, kto smotrit nas. Šis festivāls, kā zināms, ir tāda vasaras pieturzīme, pats vasaras vidus. Vislabākais laiks, lai satiktos, klausītos labu mūziku, kopīgi patusētu. Un šogad tas notiks jau, kā zināms, 4. Gadu festivāls notiks šogad. Un kā katru gadu ir mēģis jūs visus pārsteigt, iepriecināt, izklaidēt, radīt jaukus, brīnišķīgus vakarus un noskaņas. Un, kā zināms, lai to visu radītu, ir nepieciešams kāds cilvēks, kurš vienīgais spēja kaut ko tik foršu izdomāt, un tā ir mūsu mīļā Laima, kurai mēs gribam teikt visi milzīgi paldies par šo festivālu. Laima Vaikulē, lūdzu studijā! Labdien! Paldies, ka esat ieradušies, lai pirmie uzzinātu festivāla programmu un māksliniekus, kas piedalīsies. Es priecīgi redzēju, dāmas un kungi. Vēlreiz paldies! Šogad mēs esam centušies, lai programma būtu vēl krāšņāka un interesantāka. Ar prieku atklāšu jums māksliniekus, kur piedalīsies festivālā. Un tas vēl nav viss, es jums tikai kādu daļu pateikšu. Balets Freedoms, kā vienmēr. Pirmā diena, ja? Uma Turman, Mario Biondi, Tamāra Gvarcitelli, Katrīna Gupalo, Elīna Ničājeva, Intars Busuls būs, Nasti Kamenski, Mile Nitič, Nikita Aleksejevs, Ani Lorek, Mario Biondi, Kadnai grupa un Roberto Keltores. Tā būs pirmā diena, ja? Jā, mēs tad tā pamazāmies uz priekšu. Tātad pirmās dienas mākslinieki ir nosaukti. Mums ir arī daži sveicieni, video sveicieni no māksliniekiem, kuri grasās braukt uz Jūrmalu. Tā kā varbūt mēs varam paskatīties kopā. Дорогие друзья, вот уже очень скоро мы увидимся на Рижском взморье и встретимся, и мы счастливы, что нас объединяет музыка. Лайма, спасибо большое, что ты устраиваешь такой праздник музыки. До скорой встречи. Я очень рада, что мы скоро увидимся. Mums arī ir meitene, kur uzstāsties pirmo reizi festivālā. Varbūt tu vari man divos vārdos pastāstīt no Latvijas, izvēlējies vienu meiteni. Katrīna Gupalo. Jā, Katrīna, laikam lūdzam pie mums. Parādies lūdzu. Es, kad ieraudzīju pirmo reizi, es domāju, tā būs zvaigzni mums. Nāču ar... Laikam viens no galvenajiem momentiem ir mūsu festivālā, ka mums ir iespēja iepazīstināt
vēl ar jūs ar pilnīgi jauniem izpildītājiem, kurus varbūt pēc kāda laika jūs atcerēsieties, ka oh, tā bija pirmo reize, kad es redzēju, kad mēs iepazināmies. Katrīna strādā, man tā liekas, tādā ļoti neparastā stilā, kā viņu varētu nosaukt. Pati nosauc, jā. Varbūt savu stilu. Katrīniskais stils. Nu, ne tikai. Ne tikai, tur saplūst kopā dažādi elementi, bet laikam tieši tas, kas tiks izcelts Laimes festivālā, ir tas kabarē piesitiens. Jā, tas šodien, es nezinu, tādu mākslinieku, kas var strādāt tādā stilā, tāpēc viņi varbūt ir sevišķi, man ļoti patīk. Paldies. Nu jā, jo pirmajā dienā ļoti liels uzsvers būs uz baletu Freedom, varbūt pastāst Laime par to. Nu, mums tāda ideja ir pirmo dienu, mēs tā visu laiku to baletu slēpām, viņi tikai sākumā beigās iznāca, viņi ir to vērti, lai viņus redzētu vairāk, un mēs domājam, ka būs pirmā diena būs katrs dziedātājs, kurš dziedās vienā no daļām, dziedās ar baletu. Un interesanti tas būs, es domāju, ļoti krāsaini. Jā, jo balets jau strādā pie jaunām choreogrāfijām. Jā, un negribas neko stāstīt, tāpēc, ka gribas, lai būtu pārsteigums kāds. Un Katrīna arī tā skaitā uzstāsies ar baletu kopā. Viņa vēl nav satikusi baletu. Tā kā tas es nevaru sagaidīt, ka tas viss būs tāds krāšņs, liels numurs, kas, man liekas, ļoti piestāv manai dziesmai. Jā, mūzika starp citu tavis, cik saprotu. Mūzika mani vārdi, mani viss mans. Jā. Varbūt nosauc dziesmu, kādu tu dziedāji? Intoxicating karamela, tā pati reibinošā karamela. Jā, ļoti skaisti, es viņu redzēju, to dziesmu dzirdēju. Man ļoti patika, kā tu stāji. Paldies. Nu, ja vēl kaut ko par ceturtdienas programmu? Nu, to vēl var teikt, es nezinu. Labāk redzēt nekā stāstīt. Ļoti grūti stāstīt. Labi, tad tādā gadījumā paldies, Katrīna. Paldies. Un mēs vēl cerams tevi ieraudzīsim šeit uz, noteikti, uz skatuves šodien. Jā. Un tagad mēs dosim vārdu. Tad mēs dosim vārdu, jā, paldies Katrīnai. Dosim vārdu festivāla orkomitejas priekšsēdētājam Aleksandram Šenkmanam. Lūdzu. Labdien, dargi draugi, добрый день, друзья, коллеги. Уважаемые журналисты, о чем всегда спрашивают меня, как председателя комитета? Конечно, о цифрах. Но перед этим мне бы хотелось сказать, что наш фестиваль – это, конечно, большое международное событие не только для Латвии, но и для многих людей во всем мире. И об этом, конечно, говорят цифры, потому что в прошлом году нас посмотрели более 100 миллионов человек в различных странах мира. Нас показывали в прямом и непрямом эфире более 10 каналов. Аккредитовано было на нашем фестивале около 220 журналистов. В прошлом году, в этом году, я думаю, что будет еще больше, потому что интерес к фестивалю растет. О нас написали и вышли статьи в 600 изданиях. Аккредитовано на нашем фестивале было более 1000 человек, которые включали в прошлом году, которые включали более 300 артистов, различные технические службы, подрядчики и так далее. Это вот такие некоторые интересные цифры. Главное, что нам удалось в прошлом году сделать с точки зрения медиа, и то, что нам с Лаймой было очень важно, и, думаю, для всех наших зрителей было важно, мы заключили такое партнерство генеральное с «Одноклассниками». Еще представитель этой прекрасной сети выступит здесь и расскажет более подробно о нашем сотрудничестве. Но мы развернули их штаб прямо в концертном зале «Дзентери», в котором проходили интервью, были прямые эфиры, и мы установили такой своеобразный рекорд для этой сети – потому что в прошлом году нас посмотрели в «Одноклассников» 16 миллионов человек. В этом году, надеемся, будет больше, потому что у нас есть планы, как эти передачи сделать намного интереснее. Это будет работать целая команда ведущих, которая будет постоянно брать интервью у звезд и вместе с звездами у других звезд. Звезды будут меняться между собой, брать друг другу интервью. В общем, будет целая интересная программа такая. Я бы хотел
добавить еще о том, что, конечно, у нас есть много партнеров, друзей. Мы им очень благодарны за поддержку, которую они нам оказывают. И мы очень благодарны, конечно, городу Юрмала, который вот сидит вице-мэр Рита. Мы очень рады вас видеть. Потому что, конечно, это нам очень важно, что этот наш любимый город вместе с вами помогает нам делать такой прекрасный праздник, как и для жителей города Юрмалы, Латвии, и для всех гостей, которые приезжают в наш любимый город. Поэтому поддерживайте нас, любите нас, болейте за потрясающие номера, которых в прошлом году Лайма сотворила со своими коллегами. По-моему, 140 номеров было потрясающих. И я хочу, в этом году будет лучше. Да, и я хочу сказать, что вот от имени себя, от имени Аркомитета, от имени нашего продюсера, что мы сделаем все, чтобы ты могла творить, радовать, и чтобы мы могли получать удовольствие, восхищаться тем, что будет происходить в этом году на нашей сцене. Спасибо. Балдес. Спасибо вам. Спасибо. Балдес. Маленькие презенты, как наш AirBaltic. Вы так часто ездите с AirBaltic туда-сюда, в Москву и обратно, чтобы легкого полета. Так. Есим талак. Есим талак, я. Пегдена, 20. Я отрая дена. Пе мумс страдас Андрейс Макаревич, Лолита. Группа Сансей, лёт интересант группа. Вокала группа Фрамест. Šogad pirmo reizi uzstāsies kopā ar mums. Nino Katemadze, brīnišķīgi dziedātāji. Mans draugs Andrejs, viņš arī Verka Sirdjučka. Dana Sokolova, Jānīts Stībels, mans draugs. Grupa Ontaina Brīs, Julija Paršuta. Inters Busulis būs atkal kopā ar mums. Un Balets Freedom. Tie ir galvenie tādi, laikam, kas noteikti būs, tāpēc mēs jūs viņam saucam. Būs daudz duetu. Vispār es tā domāju, ka nav vienkārši patikt visiem. Ziniet, kā publika atnāk, un vienam patīk laba dziesma, vienam patīk smuka kleita, citam patīk balss, viņš grib dzirdēt kaut kādu savdabīgu balss. Kā lai to visu apvieno. Un mums ir, un kad tas viss ir kopā, tad tas ir tas lielais mākslinieks. Un mēs ceram, ka visi, kas šeit uzstājās, viņam viss tas kopā ir. Viņi māk stāvēt, viņi māk sev pasniegt, un viņi var dziedāt, un viņam ir repertuārs, un viņam ir ko teikt. Tādā sakarā mēs vācam manus draugus kopā. Nu jā, un no piekdienas dalībniekiem arī ir daži sveicieni. Varbūt mēs varam paskatīties video. Всем привет! Мне очень приятно, что Лайма пригласила меня на фестиваль. Я все время слежу за ней, и мне очень нравится то, что она делает. Она вообще человек с безупречным вкусом. А самое поразительное, что познакомились мы с ней в той же Юрмале. Страшно сказать, в 1980 году. Когда она пела в единственном на всю страну ночном клубе. Так что я с большим нетерпением жду посмотреть, что у нас с ней получится. Vēl jau vairāk mēs dziedāsim duetu. Tā mums ir plānots. Būs daudz duetu, būs daudz trio. Tas ir tas varbūt sevišķi, kas ir mūsu festivālā. Jā, tas būs interesanti jūs kopā ieraudzīt duetā. Bet pie mums šodien ir arī tavs mīlulis, ja es tā drīkstu teikt. Kurš no? Inters Busulis, kurš arī uzstāsies piekdienā un ceturtdienā Interna laipnu lūdzu skatu. Bez smaidus te nevar skatīties. Varbūt Inters varētu pāris vārdos arī par to, kā tev dalība līdz šim festivālā. Tu jau esi mums tā kā viens no stūrakmeņiem festivālam. No kot? Kā mēs vēdām, kā mēs gatavojam. Ziniet, kā mums iznāca pagājušajā gadā, kad pēkšņi mainās vietām,
kāda grupa mums negribēja uzstāties. Kris Normans. Jā, Kris Normans, viņš gribēja uzstāties ne sākumā, bet tur kaut kur beigās un sākās, un tas viss bija jāmaina momentā. Un pat bija tāds atceries, kā mēs ar tevi nezinām vairāk porunāt. Improvizācija. Improvizācija tā saucās, jā. Mums bija jāiet uz skatuves, vienkārši kaut ko jāpļāpā, kamēr viņi tā novāc skatu. Un mēs pat nepaspējām sarunāt, ko mēs tur runāsim. Mēs gājām un viss ar Inter to var darīt. Ļoti, ļoti jautri ar tevi. Paldies par uzticību. Dāmas un kungi, labvakar, labdien. Nu jau trešais gads vai ceturtais pat. Mana vasara nav vairs iedomājama bez Laimas Vaikulas randevu. Laima randevu tagad nu jau new brandings. Jā. Citādi nekā nevar satikties. Ja to randiņu netaisīt, tad kāds pa savu ceļu brauc. Es tieši arī par to gribēju parunāt, jā, kad baigi forši, kad tiekās draugi, kolēģi vienā festivālā. Un ja godīgi vienā festivālā tiekās ne tikai kolēģi, kuri ik pa laikam tiekās Krievijā uz vienas un skatos, bet arī šī ir tā unikālā iespēja Latvijas izpildītājiem satikties vienā foršā festivālā. Jā, arī vienā tādā foršā festivālā, jo, jāsaka godīgi, nav vairs mums Latvijā tādu festivālu, kur vietējie mākslinieki var apjautāties vienam otram, kā tad iet pa dzīvi un kas jaunas karjērās. Puika vai meiteni piedzimusi. Jā, un laimai paldies, ka nu, viņi var saturēt kopā to arī ne tikai Krievijas estrādes mākslinieks, bet arī Latvijas izpildītājs un arī Ukraiņas, jā. Nu, un arī Grūzijas un arī Moldā. Nu, internacionāla komanda. Un arī Itāļa un arī... Vienkārši mēs šīnī festivālā un Igauņa, jā. Un šīnī festivālā mēs negribam runāt par to, zināt, kā Amerikā. Tu esi pilsons Amerikas. Tu neesi latvietis, krievs, ebrejs vai vēl kāds. Mums nekad nav nekādas sarunas, no kurienes tu, kādā valodā mēs atradīsim, kā parunāt, ar ko angliski, ar ko latviski, ar ko krieviski. Mums nav nacionalitātes, nav mūsu festivālā. Politikas nav. Tāpēc varbūt kādam uz nerviem tas krīt, jo gribētos pievilkt, bet nekas jums nesanāks. Mūsu festivālā politikas nav. Jā, nu vispār starp lūk šiem ārzemju muziķiem, gan Latvijā, gan arī ārpus šī festivāla nekad netiek runāts par politiku, un mēs vispār neaiztiekam tādas principā, sāpīgas tēmas, jo nu, tie tiešām ir tikšanās svētki, un politika labāk ir atstāt malā. Nu, tā vienmēr ir bijis, jā. Tad, kad māksla... Nu, ja mēs uz to pretendējam, lai būtu... Urā! Māksla vieno! Inter, tu teici, ka tu gribētu kaut kā Laimu šodien. Jā, šodien mēs gribējām vēl vairāk satuvoties ar Laimu, dārgā Laima. Šodien ir tā, beidzot tā diena, 4 gadi, un ne tikai, arī pirms tam, mēs esam pazīstam ļoti ilgus gadus arī tad, kad es, nu, tā teikt, biju back vokal statusā. Jā, kad tas bija kāds 4 gadus atpakaļ. Vairāk. Un es gribētu arī ar tavu ļoti lielu draugu, ar Kārlu Lāci, arī kurš necilsēš tagad it kā pie klavieriem, bet tomēr viņš ir šeit. Ho! Izpildīt skaņdarbu. Kur, ja godīgi, es esmu veltījis tikai sievai, bet šodien Laima. Nu, labi, nu, lai paliek sievai. Festivālam tev, bet nu arī, protams, sievai. Nu, visiem mums, vienvārds sakot, dārgie draugi, lai mīlestība vieno ne tikai mūsu, bet arī visu festivālu, visu pasauli. Edvīns Ozols, kontrabass. Atkal klāt ir rīts. Varam uzdejot, puikas uzlūdz dāmas. Dāma kungas. Kam vienmēr pat ja miglā tīts tas šoreiz būtu esi man
būsim piedzimuši tai. Un tādas ir. Vēlāk. Tai saulei vienai. Aizmīglās. Tas spīd aizmīglās. Kā tavs maigums migla kā mīgs, bet es jūtu tom, tas pieskars man, kad man vajag to tikai to. Un visi kopā, dāmas un kungi, viens otram. Es tevi mīlu. Un vēlreiz apstiprino šo. Joprojām mīlu. Un gadiem ilgi. Man sirds to jūt. Tas ir dzīves brīnums liels. Tā būt kopā. Tik ļoti, oh, tā man ar tevi būt mūža, mūža, jaunā dienā. Tevi mīlu. Tāpēc un zinu es kāpēc dienai šai ir jāpienāk un zinu es kāpēc tāds ir maigais spēks pat ja migla ir tik biezā es zinu gan sautus bija kā vienmēr tā Vienīgi mums. Vienīgi mums. Tā, spīd. Lielis spons. Vienīgi mums, mums. Visiem mums, vai ne, Laim? Vienīgi mums. Vienīgi mums. Vienīgi. Lai jums brīnišķīgs festivāls. Laimai, hip hip! Inter, bravo! Paldies tev! Paldies! Paldies, Inter, bija ļoti skaisti. Jā, kā vienmēr, jā. Apburoši. Man liekas, valodai nav nozīmes. Viss saprot, par ko runās sirds. Un... Kāpēc par valodu? Tāpēc, ka mūsu skatās Adna Klasniki Rū. Un droši vien viņiem ir ļoti interesanti dzirdēt arī latviešu valodu, kā Laima runā latviski. Jā. Un mums šodien ir arī Adna Klasniki Rū pārstāvis Antons Daņīlovs. Laipni lūdzu par šo pažalstu na scēnu. Спасибо. Слово вам. Сразу. Сразу. Очень рад, что в этом году мы продолжаем сотрудничать с музыкальным фестивалем, международным музыкальным фестивалем Лайма Рандеву Юрмала. Меня уже представили Антон из команды социальной сети «Одноклассники». Мы являемся юнитом крупного российского холдинга Mail.ru Group и... Для нас очень важно, что мы можем делать нестандартные, интересные проекты совместно с такими вот мероприятиями. Более того, интерес пользователей, о котором Александр немножко уже рассказал, показал, что действительно контент, во-первых, пришелся по духу, во-первых, во-вторых, мы поймали целевую аудиторию, и
прошлый год 4 дня прямых эфира. Это был абсолютный рекорд по числу просмотров в социальной сети в сегменте лайфстайл. То есть если мы в спорте традиционно добиваемся очень больших просмотров, то и с Лаймой может кто-то поконкурировать, например, Олимпиада или чемпионат мира по футболу, то в сегменте... То в сегменте музыкальные фестивали, мероприятия, лайфстайл — это абсолютный рекордсмен. И в этом году на музыкальном фестивале мы будем в классическом для нас формате с активацией пресс-центр, интересное интервью, прямой эфир. И задача — побить свой же рекорд в этом году. Вот. Это то, что я хотел сказать. Спасибо. Спасибо. Да, спасибо вообще, что вы предложили нам такую интересную идею показать фестиваль на «Одноклассники». Для нас тоже это было интересно, как среагирует ваша огромнейшая аудитория и сколько из этого получится потом приедут к нам посмотреть тут на месте. Я надеюсь, что это самое главное, что бы мы хотели, чтобы те, которые смотрят там за экраном, почувствовали, что мне там надо быть, потому что там так хорошо. Это, мы надеемся с Лаймой, что это главное, что получится от этого всего. Ну, я бы сказал, что в прошлом году для пользователей фестиваль стал открытием. Ну, про него знали мало, а мы о нем рассказали везде, да, то есть различными инструментами пользователи узнали, и в этом году они уже с трепетом ждут новых прямых эфиров. Спасибо, я думаю, что будет намного лучше, чем было в прошлом. Это мы круто. Будем готовиться все вместе. Спасибо. Спасибо. Я, тātad mēs varētu doties uz sestdienu. Kas mūs sagaida? Sestdiena, 21. jūlijā, festivāla programmā. Sagaida mūs Filips Kirkorovs. Viņš man teica, ka kāpēc es vēl neesmu. Man laiks jau ir piedalīties. Un es labprāt viņu uzaicināju, jo tas patiešām ir cilvēks, kurš ļoti labi māk producēt gan jaunus, gan pats sevi. Un es gribu parādīt, varbūt kāds varbūt Filips mūsu festivālā. Varbūt viņš būs mazliet savādāks, nekā jūs esat pieraduši viņu redzēt. Pēc tam būs grupa Vogel, būs Markus Rīva. Ļoti labs dziedātājs, ļoti labs. Varbūt viņš maz vēl pazīstams, bet vai Enga griba viņu dziedāt duetu, es zinu, ka Ači Purceladze, būs Aija Andrejeva, Johnny Beck, Aleksejs Čumakovs, Manīža, Shine Lee, Arturs Piraškovs. Viņš būs šinī savā stilā strādās. Grupa Sunstrop Project. Mēs esam iemīlējuši viņu no Moldāvijas. Vienkārši pagājušajā gadu viņi tik labi uzstājās, ka mēs šogad gribējām viņus redzēt vēl. Aleksandrs Panajotovs, Balets Freedom, protams, jā. Es kaut ko arlaikam tur darīšu skatos, vēl nezinu. Nu, mums arī ir daži sveicieni, video sveicieni no dalībniekiem, kas grasās braukt šajien. Lūdzu video. Здравствуйте, меня зовут Джонни Бек. Рад возможности принять участие в фестивале рандеву Лаймы Вайкули, который пройдет в Юрмале. Для всех артистов это огромная честь выступать на сцене прославленного Дзиндери, тем более в компании очаровательной Лаймы. Мечтаю понравиться всем гостям и участникам этого замечательного события в мире музыки. До встречи в Юрмале. Ваш Джонни Бек. Я думаю, это камень школы. Всем привет, я Александр Панайотов. Жду всех с 19 по 22 июля в Юрмале на фестивале Лаймы Вайкули. Рандеву. Всем привет, меня зовут Алексей, моя фамилия Чумаков. Возможно, вам это ни о чем не говорит, но я уверен, что фестиваль, который называется «Лайма Рандеву Юрмалы», говорит вам о многом. Именно там мы с вами и встретимся этим летом. И спасибо Лайме Вайкула за то, что пригласила меня. Для меня это большая, правда, большая честь. И с нетерпением жду этой встречи. Наслышан, что там очень весело, очень круто, очень тепло, очень профессионально. Ну что ж, хочу убедиться в этом сам. Этим летом
Мы убедимся в этом, уважаемые друзья. Слушайте и смотрите. Cik interesanti, ja, ka tad, piemēram, mēs to Johnny Beck klausamies, viņš tā kautrējās un uztraucās šī ierakstā. Un kad tu redzi, ka viņš strādā tikai sporta pilas un stadions, un man gribējās vienkārši redzēt viņu uz mūsu skatos, lai parāda, kā viņš te uzvarēs. Uz mazu skatos, priekšu viņu. Jā, jo parasti tas ir visiem liels pārsteigums. Pirmais māksliniekiem, kuri ierodās pirmoreiz dzinteros, viņi vienmēr, tas ir šeit, šī mazā zālīte, tas ir tas, tie dzintari. Un man vienmēr nākas skaidrot, jā, izskatās televīzijā pilnīgi savādāk, bet uz vietas tiešām vienmēr viņiem ir pārsteigums, cik tas viss ir tomēr kompakti un mīlīgi un... Un jāteic, man laime ir nācies uzklausīt ļoti daudz komplimentus. Es saku, ko jūs man stāstiet, ja sakiet laimai, bet par to, cik ir lieliska atmosfēra festivālā. Un ļoti daudz mākslinieki tāpēc prasa, vai mēs varētu arī nākošu gadu, Un tur jau atkal laimas pirksts, ko tu izlēmi, kāpēc, kuru tu ņem nākošu gadu un kuru neņem. Jā, nu vat pieņemsim, ja runāt par Hiblu Herzmava. Tā ir svētdiena, jā. Vēl nevienam nestāstīt. Vēl nestāstīt. Nu, Hibli ir viena no tām, kas gandrīz katru gadu, izņemot pirmo, ir te. Jo viņi ir brīnišķīgi dziedātāji. Es esmu tik priecīgi, ka viņi var būt. Viņi tieši dzied... Lai kad mēs nesazvanītos, viņi vienmēr kaut kur... Vai viņi ir Amerikā, viņi ir Zviedrijā, tad viņi ir Itālijā, tad viņi ir Francijā. Viņi visu laiku ir kaut kur. Un man ir tāds prieks, ka viņi vienmēr atrod laiku atbraukt pie mums uz festivālu. Un tas ir brīnišķīgi. Es uzskatu, ka tāda mēroga dziedātāja mums patiešām liels gods ir uzaicināt un dzirdēt. Bet vēl atgriežoties pie sestdienas, mums ir arī uz vietas divi no māksliniekiem, kuri uzstāsies no Latvijas festivālā. Aija Andrejeva un Markus Rīva. Lūdzu, nāciet abi divi pie mums. Jā, Aija. Arī nav pirmo gadu. Es teicu, ka viņš ir uztraucies. Es teicu, ka lai viņš dala uztraukumu ar mani. Uztrauksies, kad būs jāiet uz skatuves. Jā, gribēju kaut ko teikt. Man ir prieks redzēt Aišu. Es viņu visu laiku sauc Aišu, viņa visu laiku maina. Grib savu īsto vārdu, lai būtu uz skatuves, bet tas man te ļoti piestāv Aišu. Tu esi tāda roka dziedātāja, ko mūsu festivālā tu vēl neesi riktīgi parādījusi. Man liekas, ka šis būs tas gads, ka es varētu kā reizi pieskarties roka tēmai un būt par Aišu arī. Jā, gribās man tā gribētos te redzēt. Tā tas ir, un man ilgs prieks un gods jau trešo gadu pēc kārtas būt tavā festivālā, un ar trešo reizi tā skatās jau kā tradīcija, vai ne? Trīs lietas, labas lietas, zini. Jā, un tā kā mīļš, paldies par to, un es... Būšu ļoti priecīga būt festivālā un satikties, jā, ar kolēģiem un draugiem un uzdziedāt. Jā. Markus? Jā, es, protams, pievienojos Aišai, Aijai, pie šiem vārdiem un, protams, pie tiem vārdiem, kurus izsaka arī daudz šie te video sveicieni, ka viņiem ir liels gods būt šajā te festivālā un jo īpaši strādāt ar Laimu, tā teikt, ka Laima tiešām ir leģendāra mūziķe un paraugs ļoti daudziem māksliniekiem. Par mani ne, mēs tādi par festivālu, par mani nerunāsim. Nē, bet tas ir mazs intro, bet jebkurā gadījumā viens arī no vislielākajiem notikumiem man pašam personīgi arī vasarās, nu jau arī trešo gadu pēc kārtas būs tieši Laimes Vaikols festivāls, kurā tik tiešām ir prieks satikt gan Latvijas kolēģis, gan kolēģis no Krievijas, Ukrainas un citām valstīm un sadraudzēties. Un man liels prieks uzstāties arī vienā dienā ar Sunstroke Project, jo mēs pagājušo gadu ļoti labi sadraudzējāmies un joprojām apmaināmies muzikālām idejām. Un mēs jau sarakstījāmies un teicām, o, mēs tiksimies atkal Laimes Vaikols festivālā. Tā kā gaida arī viņas ciemos. Ja, tas ir ļoti forši, ka veidojās kaut kādas tādas draudzības. Man liekas, tas ir viens no mērķiem arī visu saicināt, un lai tas tā turpinātos, lai nav tikai tās četras dienas, bet ka ir arī pēc tam turpinājums. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi.
Absolūti jā, un tas bieži vien novada vai aizved līdz daudzām tādām jaunām muzikālām sadarbībām, kas ir pats labākais, ko var radīt mūziku, mākslu un viss tas pozitīvais, kas ir Jūrmalā. Paldies! Un kā ir, vai ir arī bijusi sajūta, ka tāpēc varbūt arī aicina braukt, uzstāties citās valstīs, kurās ir redzams festivāls? Tev ir tādas bijis arī? Absolūti, jo bieži vien arī fani un kolēģi un cilvēki, kas dzīvo Ukrainā un Krievijā, kurus arī diezgan daudz uzstājos, tad viņi vienmēr saka to, ka mēs skatījāmies un mums ir prieks un mēs gribam arī paši atbraukt un paskatīties, kā tas ir uz vietas. Es saku, lūdzu, tiešais reis uz Rīgu, brauciet un pieciet biļetes. Jo taisni, Aleksandrs runāja par to, ka būs uzaicināti producenti kompānijas nopietnas muzikālās. Саша, я говорю про компании, которые приедут сюда, музыкальные. Warner Music. Man liekas, ļoti svarīgi ir, jo var tālāk, nākotni var attīstīties pēc šīs tikšanās. Tā kā mēs par to arī domājam. Es redzu, ka Markus arī pie tevis sāka arī vadīt, man liekas. Ui. Jā, mēs konferencē pirmo reizi uzstājām. Kā lai to izdara, lai tie, kas veda to programmu, lai viņi būtu mazi. Tā ir lielākā problēma. Mums tikai jānosauc vārdu. Vairāk mēs neko nedrīkstam runāt, bet vienalga kaut ko mēs pa vidu pļāpājam un pēc tam griežam ārā, kad montējam. Jā, bet tā ir ļoti liels pieredze un teikšu godīgi, jau šogad es piekrītu visiem piedāvājumiem, ko arī vadīt pasākumus tieši krievvalodā, jo līdz šim es, protams, to daru latvisku un angliski, bet praksa ir uzkrāta, un es ceru, ka šogad varēs to arī vēl lieliski izmantot. Mēs varam pasmieties, kā tu vedīsi tieši. Es domāju, ka tas ir pats jaukākais, jo, teiksim, arī, kad es aizbraucu uz Maskavu uzstāties vai kontaktēties ar industrijas cilvēkiem, tad viņam vienmēr ir smaicējā, un viņi priecējās par to arī, ja es kaut ko ne tā pasaku, un es tā domāju, cirks atbrauc, un visiem ir priecīgāks prāts. Paldies, un tiekamies festivālā. Paldies jums liels. Jā, un tagad es gribētu uzaicināt uz skatuvi mūsu sadarbības partnerus, viens no mūsu atbalstītājiem, Viada Baltīvaldes locekli Inese Ulmani. Lūdzu, nāciet. Jūs esat... Viada Baltija ir pirmo gadu ar mums. Šis ir pirmais mūsu sadarbības gads. Ko jūs no tā sagaidāt? Jā, labdien. Ko mēs no jums sagaidām? Mēs esam arī jauns uzņēmums, varētu teikt. Dotajā momentā mēs esam jau 3 gadus Latvijas tirgo. Mums ir 70 degvielas uzpildes stacijas. Un mēs vēlējamies kopā ar jums sadarboties, tāpēc, ka Laima ir arī ļoti aktīva. Uzņēmīga, viņa ar mērķi vienmēr iet un vienmēr visu sasniedz, un viņai ir ļoti liela jauda. Ja? Tāpēc mums ir tiešām prieks atbalstīt šo pasākumu, un arī ir gods saistīt Laimas vārdu ar mūsu uzņēmumu, jo viņa ir tiešām ļoti mūsdienīga, moderna, un ļoti darbīga savā jomā tieši, ja. Un atsaucoties vispār uz visiem pārējiem, ja, to pašu, ko Intars Busos, es tiešām esmu jūsu ļoti piekritēju. Es katru gadu eju uz jūsu koncertiem un izbrīvēju laiku, man tiešām patīk jūsu māksla un jūsu aura, un kā jūs mākat visus noorganizēt, visus kopā, un dažādas mūzikas un dažādi mākslinieki, dažādi stila pie tām. Paldies, ja? Paldies jums. Paldies. Paldies par mūsu jauniem un jaudīgiem partneriem. Paldies jums, Ines. Tā, nu ir pienākts galā pasākums, grand finālē. Jā, man draudzene Hiblegers Mava būs atkal. Viņas grib, mums būs atkal tāda sadarbība ar Dagambu grupu,
Es ļoti priecīga un Hiblai arī ļoti patīk. Jelena Vainga, viņa man uzdāvināja rozi, es tā uztraucos, pagājušajā gadu viņa iestādīja, braucot projām, es tā uztraucos, ka viņa nenovīst, un man būs šogad jāatrāda viņa, man viņa zied un viss kārtībā. Jā. Tad ar mīlestību dāvināt. Jā, ar mīlestību dāvināt un ar mīlestību ko. Grigorijs Ļeps, kurš grib parādīt savu jaunu grupu Kosmos, būs... Man ļoti liels prieks, ka šogad būs kopā ar mums Igo Fomins. Nu, vienkārši Igo, jā, bet nu, ja kādam jautājums, tad tas ir tas. Man ļoti vienmēr patīk, kā viņš dziedāja vēl daudz, daudz gadu atpakaļ. Es uzskatīju, ka tas ir labākais dziedātājs. Un nekas nav mainījies. Viņš ir viens no labākajiem, tiešām. Emins būs mans draugs. Atbrauks pirms savu festivālu Žarā. Grupa da Gamba, pats par sevi, es jau teicu. Roberto Keltores, viņš dziedās kopā ar Jelienu Vaengu. Lauris Reiniks. Džakalips, tas, kas vēl nav nekad pie mums uzstājies, interesants dziedātājs. Nu, un, laikam, sevišķi vajadzētu uzsvērt, ka ir De Ludvigs, jauns izpildītājs, kur es ceru, ka nākošajā gadu viņš aizbrauks uz Eirovīziju un kaut ko varbūt atvedīs. Un balets Freedoms būs kopā ar mums, un Filips Kirkorovs atdziedās duets šī dzienā. Tā ka... divas dienas uzstāsies, lai pavēlti nebraukt. Nē, es domāju, tāpēc... Es domāju, lai var ilgāk uzturēties Jūrmalā. Bez naudas. Jā. Un šodien ar mums kopā arī šeit ir izpildītāji, kurus gribētu lūgt uz skatuvu. Igo un Ludvig, Ze Ludvig. Lūdzu, Igo nāc. Čau. Iedomājies, cik mēs labi uzstājāmies kādreiz. Mums bija kopēja koncerti ar Raimondu Paulu. Tas bija tik jauks laiks, un es esmu priecīgi, ka šogad mēs būsim atkal uz vienu skatuvus. Igo, piesēt. Nu, čau, mazais. Tev viss priekšā. Un tas tik patīkams sajūta, es domāju, jo viņam jau liekas, ka, nu, ko tā laime saprot, viņi neko nezina. Bet tic man, ka es kaut ko zinu, un tas feelings, kas tevi ir, es ceru, ka tu viņu nepazaudējies ar laiku, vēl jau vairāk izskolos. Jo dziedāt vienkārši, smuk apģērbties un dabīgi ļoti svarīgi labu dziesmu, vēl pa maz, ja nav jūtas, ja tu neesi kaut ko pārdzīvojis, kā tik jaunā vecumā cilvēks tā var dziedāt, es nezinu. Tas, laikam, bija galvenais, kas man priekš manis bija, ka es tevi dzirdēju pirmo reizi, no kurienes tev tās jūtas. Bet skaņa. Paldies. Skaņa. Daudz nozīmē. Paldies. Jā, audzē to visu sevī, un lai tev būtu panākumi. Igo, varbūt... Jā, varbūt kādu vārdu. Zinu tur koncertā. Kā tev liekas, kas tevi sagaida šajā festivālā? Tu zini, es domāju, ka es gribētu sākt ar to, ka es nedaudz oponēšu Interam, kurš teica, ka uz skatuves un festivālā nav politikas. Es teiktu, ka politika ir un būs šādos notikumos, jo... Mūziķi ar savu piemēru rāda, ka uz vienas skatuves var vienoties dažādu valstu izpildītāji un meklēt, un ne tikai meklēt, bet arī rast sadarbību un jaunas veidus, kā sevi izpaust. Un tas ir vislabākais piemērs visai pasaulē un visas pasaules politiķiem. Tātad ir šeit politika, un no tās mums neizbēgt. Jā, to izveidos visi tie, kas apkārt būs, bet mums ir tikai mīlestība un draudzība. Tu to redzēsi, ļoti jutīsi. Es zinu, par to arī saka. Un tu jau pieminēji to, ka tiešām mēs esam daudz bijuši 80. gados uz vienas un tās pašas skatuves.
Es šos laikus, protams, atceros, un tieši Jūrmala un Dzintari šī estrāde ir dāvējusi man šo te pārsteidzošo iespēju. Grand Prix. 80. Gados, jā, pēc Grand Prix iegūšanas izmantot tās iespējas, kuras dod liela popularitāte un atpazīstamība. Tā tas ir. Tu to esi pelnījis. Jā, varbūt mēs vēl Ludvigam varētu uzdot jautājumu. Tu uzstāsies pirmo reizi šāda mēroga festivālā. Kā tu jūties saistībā ar to? Es nespēju sagaidīt. Es nespēju sagaidīt. Es jūtu tiešām šo te labo noskaņojumu šeit jau. Un es nevaru vien iedomāties, cik labs noskaņojums būs jūlijā, vasarā, kad būs festivāls un saka, kad... Var iepazīties ar jauniem draugiem. To es ar nepacietību arī ļoti gaidu. Un Laima ļoti gribēja, lai šodien arī Ludvigs parāda, kā viņš dzied. O, jā, ja, Ludvig, kā... nodzied kaut ko. Es... Sarunāts. Jūs redzēsiet, kā šis puika uzstāsies uz skatuves. Jūs viņu nepazīsiet. Es jums to apsolu. Jā, paldies, Ludvig, tas bija brīnišķīgi. Un
man izskatās, ka svētdienas programma būs tikpat brīnišķīga kā vispārējās dienas. Un man no savas puses gribētos teikt, ka laime ir zināmā mērā arī drosmīga, jo gribētos, protams, visiem sagaidīt tikai lielās zvaigznes, tikai jau zināmos vārdus. Tomēr katru dienu ir kāds, ko laime grib parādīt, un tā kā tie uzaicinātie mākslinieki, kur uzstājas zināmā mērā, ir, nu, tu viņus tā kā protežē. Taisni tā, es gribēju teikt, man brieži jautā, kur diena būs labāka, uz kur dienu lai iet? Es nevaru ieteikt, kur diena. Nevaru pateikt, viņas viss ir dažādas, un tāpēc patiešām katra diena būs tāda savdobīga un savādāka, un tie dziedātāji ir jādzird. Es pat nevaru par viņiem neko stāstīt, viņi ir tik interesanti. Vienvārds sakot, es jūs visus uzaicinu. Paldies par uzaicinājumu, bet es gribētu uzaicināt uz skatu vēl vienu cilvēku, vēl vienu ļoti svarīgu posmu mūsu festivālā. Tā ir Jūrmalas pilsēta, kura mūs atbalsta, un vicemērs Ritas Proģe šodien ir pagodinājis mūsu savu klātbūtni. Lūdzu, nāciet uz skatu. Paldies! Paldies, ka jūs esat kopā ar mums. Nākat piesēžat pie mums. Labdien visiem. Es sēdēju, klausījos no paša sākuma šo video konferenci un domāju, tik daudz skaistu vārdu ir pateikts. Vārds paldies nekad nenāk, kā liekas. Un vārds laima, ko mēs redzam šeit, arī izsaka visu. Uzvārds nav jāsaka klāt. Un sēdēju un domāju, tas butiņš L, kas tur ir izcelts. Man gribētos teikt, ka sieviete, kuru mēs redzam, patiesībā trausla. Vienkārši trausla sieviete spēj daudz. Un vienā brīdī ielūkojos savā telefonā, jo gribēju salīdzināt laimu ar jūras zirdziņu. Jo es nirstu, ja? Es zinu, ka jūras zirdziņa ir ļoti grūti saskatīt. Parasti mēs visi redzam lielās zivis. Tur dažādas nenosaukšu, negribu savu kāds, bet jūras zirdziņa ir grūti saskatīt. Tad laima, manuprāt, ir šis jūras zirdziņš, kuru meklē ienirstot ūdenī, un lai mēs viņu redzētu, jo tas, ko veido šis mazais trauslais cilvēciņš, tiltus starp dažādām valstīm un spēja atvest uz Jūrmalu. Līdz ar to Jūrmala var teikt paldies, ka ir šāds cilvēks gan Jūrmalā, kurš dzīvo, gan sīviet, kur spēja vienot mūziķus. Mēs zinām, ka lai skanētu mūziku, ir nepieciešams notis, un notis veido skaņu. Dažkārt mēs dzirdam tikai mūziku, bet ja mums ir pavisam slikti, mēs ieklausamies vārdos. Paldies! Paldies liels! Liels paldies, ka jūs esat kopā ar mums! Jā, vai Jūrmala kaut kā izjūt to, ka notiek festivāls vasaras vidū? Jūs esat, nu tā, sajūtat to tā pa īstam? Protams. Aizmirst piebilst pateikt visai komandai jūs paldies arī Elitai, Aleksandram Šenkmanam, kurš ir arī aktīvs šajā visā. Un Jūrmala ir pilsēta, kura gaida savus viesus un priecājās ar to, ka mums ir apmēram 22% turismu pieaugums ciparos. Tas ir Jūrmalas gada griezumā apmēram 209 tūkstoši turistu. Tā kā arī šis festivāls pienas ļoti lielu ieguldījumu pilsētāju. Paldies festivālam, paldies visiem rīkotājiem, dziedātājiem, visām balsīm, skaņām, kas mūs priecē glāst ar savu balsi, kā jūra, kā vējš. Paldies! Paldies! Paldies liels! Gaidīsim visus tātad uz festivālu, un noslēgumā es gribētu, lai visi klātesošie dalībnieki, varbūt jūs visus varētu sveikt ar vienu dziesmu. Lūdzu, mīļie dziedātāji, Latvijas dziedātāji, visus jūsu skatuvi. Inter, Inter. Inter, Markus, Aija, Katrīna, Ludvig, Igo. Laima intervijas, intervijas, saproti, kas ir nav. Labākā dāgi, draugi, Laima, randevū! Labdien! Šie sveicināti 36. Vīnijā. Ho! Nežūs, nežūs, manas mirdzošās, prieka asaras, desmit vasaras. Nezūd, nezūd.
ka mēs atkal tiksimies, neizliksimies. Ar vien tai pašā vietā es tevi gaidīšu. Viss kopā! Randevu, nav nekas mainījies. Randevu, tas nekad nepāries. Randevu, tāpati es un tu. Randevu. Paldies, paldies jums visiem, ka esat kopā ar mums. Paldies. Tieši tā. Dāmas un kungi, Laima Vaikulē! Ho! Paldies visiem mūsu jaukajiem dziedātājiem. Un tagad, nu, tā mūsu neformālā daļa ir beigusies. Un es varētu, ja ir kādam jautājumu, tad šis ir tas brīdis, ka jūs varētu Laimai uzdot jautājumus. Un kā arī pēc tam ir plānotās intervijas, tā kā bija runāts, pie Madaras, jā? Tie, kas ir vienojušies par interviju laikiem, tie varēs tūlīt intervēt. Bet tie, kuri nav vienojušies, tad jūsu vienīgā iespēja uzdot jautājumu ir tieši šobrīd, jo tālāk pēc tam Laimai ir plānotās intervijas un vēl tiešraida Adna Klasnikos atsevišķi tiešraida intervija. Tā kā, lūdzu, kam ir jautājumi, lūdzu? Mēs tik daudz izstāstījām, ka jautājumi nav. Jā, lūdzu, vaši vaprosti. Здравствуйте, меня зовут Ольга Родина, я журналист «Архит» Андрея Малахова. Очень приятно вас видеть. У меня такой практичный вопрос. Скажите, пожалуйста, с ним было действительно много сказано о фестивале, он действительно грандиозный. В прошлом году я была, мне безумно понравилось. Спасибо. Вот насколько затратно все-таки сделать такое масштабное мероприятие, декорации организовать, привести тех же самых журналистов, то есть нас, с артистами договориться. Насколько это затратно, и, наверное, даже это очень дорого, скорее всего. На самом деле, самое затратное – это, правда, привести. Потому что артисты, вы не поверите, они работают бесплатно. Почти все. Почти все. Мы просто не хотим, чтобы это было унижено. За каждый труд надо платить. Поэтому какие-то минимальные, настолько минимальные, что я не могу даже это говорить. Потому что за кого вы голосуете и сколько кому платите и зарабатываете, об этом просто неприлично говорить. Поэтому я об этом и не буду распространяться. Только могу сказать, что это, можно сказать, бесплатно. И это наша помощь, потому что у нас нет бешеных спонсоров, у нас, к счастью, есть клуб, который нас поддерживает, у нас есть город, который поддерживает, потому что все стоит денег, начиная экранов, которые привозят из Литвы, там аппаратура, которая приезжает из Эстонии, я имею в виду записывающие, там нам приходится платить, а все, что касается сцены, на сцене артисты, это все... Вот просто наше отношение. Рандеву. А на рандеву обычно не платят, кроме проституток. Ну, что касается расходов, тогда у нас очень много друзей, как вы видите, наша поддержка тоже информативная. Также наши спонсоры разного уровня. У нас очень много, которые поддерживают. И мы надеемся, что еще объявится до фестиваля еще спонсоры. Так что мы над этим работаем. Но нам также авиалинии помогают, там, Арбалтик или 36-я линия. Сегодня спасибо им, они нас всех угощают тоже. И Spirits and Wine тоже, вы тут попробуйте их хорошие напитки. И Виада, конечно. Мы уже чувствуем себя как в деревне, знаете. Да. Ты проходишь мимо, и каждый, как дела, все хорошо, чем помочь. Вот примерно такая у нас атмосфера. И... Этим эта атмосфера и есть особенная, понимаете? Это чувствуют люди, которые приезжают. Вот имена, которые я вам назвала, поверьте, им есть что делать. И они едут сюда, вот так просто посмотреть, как выросли мои розы. Ее, то есть, подаренные. Лудзу. Если
Здравствуйте, Лайма. Мы очень приятно вас видеть, уже третий год с вами. Замечательно. Лайма, вот у нас такой вопрос. На каждом фестивале какие-то у вас интересные наряды. Я вижу, что сегодня вы в своем любимом цвете, черном. А какие образы нас ждут на фестивале Лайма? Ну, сейчас я вам все расскажу, да? Про образы. Придете, увидите. Придете, увидите. Вот вы меня видите, видите, жива, здоровая, еще хожу. Все нормально. Поэтому все будет в порядке, не волнуйтесь. Я постараюсь. Мы будем рады вас видеть. Красиво выглядеть. Спасибо. Журнал «Открытый город». Скажите, Лайма, вот у вас очень разнообразный по стилистике фестиваль. Насколько сложно сбалансировать все эти стили? Потому что, ну, никогда не будет так, чтобы все были вот исполнители одинаково известные, тем более дисняне очень разные. Вот по всему. Но я вот об этом как раз говорила, что наше название «Рандеву» говорит о том, что может быть все. Может быть, от классики до популярной музыки. Поэтому нельзя нравиться всем. Я предпочитаю нравиться всем, но это у меня такая, в общем, это я шутка, неважно. Кто-то будет брать, я уже говорила, может, по-латышски вы не поняли, я говорила о том, что кто-то берет песни, кто-то голосом, кто-то своим внешним видом, а кто-то может объединить в себе все. Вот это называется большая звезда. Поэтому на все вкусы, как говорят, очень легко сделать фестиваль только джаз, только классика, только балет, только как это сделать вместе. Вот это наша самая большая задача. И называется «Рандеву», поэтому там может быть все, и там будет все. Все, что человеку может понравиться и для глаза, и для слуха, и для обоняния. И у вас все-таки вот звезды разных поколений. А вот не сложно ли молодым звездам с звездами более старшими? Ну, это надо у них спрашивать, но мне кажется, это большой для них опыт. Тем более молодые звезды, я буду следить за ними в этом году. Я думаю, что они будут выглядеть как опытные. Большое спасибо. Ja vairāk jautājumu nav, tad mēs gribētu ar šo beigt, jo Laima tev jādodas uz Orna Klasnīki tiešraidi. Žurnālistiem lūdzu uzkavēties, pacienāties un justies kā randevu. Paldies jums!